Svētā
pasauli, bet mēs viņu locekļi ar gavēlēm sausī. Mums lai jāmāta valstība. Mūsu pestītāji veido savu baznīcu, kur arvien dziļāku, arvien dzīvāku cilvēces vienotības sakramentu un kur arvien iedarbīgāku pestīšanas noslēgumu visām tautām. Mums lai jāmāta valstība. Es vienmēr ar mūsu pāvestu un visu bīskapu kolēģiju dāvā viņiem bagātību, vienotību, mīlestību un mieru. Mums lai jāmāta valstība. Dari, lai kristieši arvien ciešāk vienotos ar tevi kā vienišķo galvu un ar savu dzīvi sniegtu liecību par tavu valstību. Mums lai atnāktu valstība. Tavā pasaulē mieru, lai visur uzplauktu drošība un mieres. Mums lai atnāktu valstība. Dod mirušajiem pēdējās augšāmcelšanās godību un dari arī mūs par viņu svētlaimes līdz dzīvniekiem. Mums lai atnāktu valstība. Tavs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāktu valstība, mūsu prāts lai notiek kā debesīs, tā arī zemes. Mūsu dienišķā mājas dodamies to arī, un piedod mūsu parādus, kā arī mēs piedodam savu parādību. Lūksimies. Visvarenais mūžīgais Dievs, dari, lai mūsu griba vienmēr būtu pakļauta Tev, un mēs ar tīrām sirdīm kalpotu Tavai majestātei, caur Jēzu Kristu mūsu Kungu, kas ar Tevi svētā garā vienībā dzīvo un valda, Dievs visos mūžu mūžos. Dievs Kungs, lai ir ar jums. Kungs, lai ir ar Tevi. Lai jūs svētī visvarenais Dievs Tēvs un Dēls un Svētais Gars. Amen. Slavēsim Kungu. Amen. Thank you.
tevi es saucu, jo tu mani uzklausi, pieveres man savu ausi un uzklausi manus vārdus, kā atraugu mani sarga, paslēp mani nāvus pārnu kaimā. Dieva tava un tevams, pata gara vārda, skatīti par tautu valdniekiem, valdā pār tam. Viņš sniedz arī piemēru. Cilvēka dēls ir atnācis kalpot un savu dzīvību atgūtu daudzu atpestīšanai. Mūsu līdz dalībā svētajā mises upurī ļauj mums pieskārties debesu valstībās realitāte un palīdz ejot šīs zemes dzīves ceļus, nedomaldīties no ceļā, kā zvēt uz debesīm. Es celebrēju svēto misi par mīlušo launi. Lai mēs varētu cienīgi piedalīties svētajā mises upuri, nožalosim savus grēkus, izdūdoties no Dieva piedošanu. Es atzīstos visvainajam Dievam un jums, brāli un māsas, ka es daudz esmu grēkojis ar domām, vārdiem, darbiem un nolaidību. Mana vaina, mana vaina, mana visvienākā vaina. Tādēļ es lūdzu visvētāko jaunavu Mariju, visu sēņģinus un svētu. Un jūs, brāļi un māsas, aizlūk par mani kungu mūsu Dievu. Lai apžēlojās par mums visvarenais Dievs un piedevis mūsu grēkus, lai mūs aizved mūžīgajā dzīvē.
praviešu izsēja grāmatas. Kungs gribēja jūs atriekt ciešanās, jo savu dzīvību viņš atdos upurī par grēkiem. Viņš pieredzēs ilgu mūžu pēcnācējus, un caur viņa roku piepildīsies kunga grība. Savas dvēseles ciešana dēļ viņš ieraudzīs gaismu un būs apmierināts par savu atzīšanu. Mans taisnīgais kalps attaisnos daudzus un pats nesīs viņu grēkus. Tie ir svēto rakstu vārdi. Lasījums no vēstules ebrejiem. Brāļi, tā kā mums ir liels augstais priesters, kas ir izgājis caur debesīm, Jēzus Kristus, Dieva dēls, cieši turēsimies pie savas ticības apliecinājuma, jo mūsu augstais priesters nav tāds, kas nespēja just klīdzi mūsu vājībā, bet ir tāpat pārbaudīts visām, atskaitot grēku. Iesim tāpēc ar paļāvību pie žēlastības troņa, lai saņemtu apžēlošanu un lai atrastu žēlastību kā palīdzību īstajā brīdī. Tie ir svēto rakstu vārdi.
jums, kungs, lai ir ar jums. Mums ir atvēlī. Lasījums no Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis svētais Marks. Mums ir Tanī laikā Zebedēja dēli Jākabs un Jānis piegājuši pie Jēzus, viņam sacīja. Mācītāji, mēs vēlamies, lai tu mums darītu to, ko vienmēr lūksim. Un viņš tiem sacīja, ko jūs gribat, lai es jums izdaru. Tie viņam sacīja, dari mums, lai mēs tavā godībā sēdētu viens tavā labajā un otrs tavā kreisajā pusē. Bet Jēzus viņam atbildēja, jūs nezināt, ko lūdzat. Vai tad jūs varat dzert to biķeri, ko es dzeru, un pieņemt kristību, kurā es tieku kristīts? Un tie viņiem sacīja, mēs varam. Tad Jēzus viņam teica, biķeri, kur es dzeru, jūs gan dzersiet un tiksiet kristīti kristībā, kurā es tieku kristīts. Bet sēdēt pie manas labās vai kreisās rokas man nepiedaras jums dot, bet tiem, kam tas sagatavots. Kad pārējie desmito dzirdēja, viņi sāka dusmoties uz Jēkabu un Jāni. Bet Jēzus pieaicināja viņus pie sevis sacīdams. Jūs zināt, ka tie, kas tiek uzskatīti par tautu valdniekiem, valda pār tām, un to augstmeņiem ir vara pār tām. Bet tā, lai nav jūsu starpā, kas grib būt lielāks, lai ir jūsu sulājums, un kas grib jūsu starpā būt pirmais, lai ir visu galvas. Jo arī cilvēka dēls nav nācis, lai viņam kalpotu, bet lai viņš kalpotu un savu dzīvību atdotu daudzu atpestīšanai. Tas ir Kunga vārds. Evangelijā mēs
redzam, kā visa Jēzus dzīve ir kalpošanā cilvēkiem. Jēzus bija tik liels un vienlaicīgi pazemīgs savā kalpošanā, kā mazgāja kājas apustuliem. Mums cilvēkiem to ir grūti saprast, kā Dievs, kas ir visvarens, visas pasaules radītājs, mazgā kājas maziem cilvēkiem. Tādējādi Jēzus mums rada kalpošanas piemēru. Vienu reizi, kādā mazā meitene ilgu laiku neatgriezās no skolas, mate satraukta skatījās pulksteni, un kad meita beidzot atnāca, mate jautāja, kur tu tik ilgi biji? Māmiņi, manai draudzenei salūzā lēlē, atbildējā meitā. Pēc klusumā brīžā mate teica, bet tu neproti salabot lēlēs. Es neprotu, bet manā draudzene ļoti raudāja. Es aizgāju ar viņu uz mājām, sēdēju viņai blakus uz divāna un raudāju līdz ar viņu. Būt blakus, viegli ir būt blakus kādam, kam ir nauda, vāra, kas ir vesels un slavens, kad mēs zinām, kā var būt mums tiks kāds labums no tā cilvēka. Bet būt blakus kādam, kas atrodas nabadzībā, ir slims, cieš, ir ļoti grūti. Būt blakus šādam var tikai cilvēks, kurā sirdī ir iekalti Jēzus teikti vārdi. Un tev būs kungu savu Dievu mīlēt no visas savas sirds un no visas savas dvēseles un no visas savā prātā un no visas savā spēkā. Un tev būs mīlēt savu tuvāko, kā sevi pašu. Cilvēks, kas nemīl Dievu ar visu savu dzīvi, ar visu savu spēku, nevar mīlēt savu tuvāko ar pašaizdiedzīgu mīlestību. Tātad cilvēka lielums nav tās, ka viņam ir vāra par citiem, ka viņš to izmanto savas intereses. Liels ir cilvēks, kurš pats sevi nenuvieto centrā, bet savu dzīvi, savu laiku un prasmes vērtā citiem cilvēkiem. Liels ir vīrs un tēvs, kas ar savu dzīvi kalpo savai ģimenei. Liela ir māte un sieva, kuras mīlestība veido patiesu ģimenes pavārdu. Mani dārgie, kalpot citām cilvēkiem un ir īpaši vismazākajiem un pazemotājiem marginālā sabiedrība, ir viens no viskaistākajiem mīlestības vārdiem. Mēs varam teikt, ka kalpot ir skaistākais mīlestības vārds. Mēs visi esam radīti pēc Dieva tēla un līdzības, un tā ir iemiesotā mīlestība. Brīnum skaists piemērs šādam mīlestības kalpotum, kalpojumam ir svētā māte Terēze no Kalkutas, kura veltīja savu dzīvi, lai būtu kopā klusumā un pazemībā ar tiem cilvēkiem, kuriem vārdi nebija vajadzīgi, kuri bija zaudējuši cerības, pamesti un vienturi. Kā viņa rakstīja savas atmiņas, viņa kalpoja cilvēkiem, kuri bieži atrādas atkrītumos, kuri slimību vai vecumā dēļ tika izmesti, kā nevienam nevajadzīgi. Piemēram, māte Terēze vienu reizi stāstīja, ka atkrītumu
kaste atradusi vēl dzīvu cilvēku, no kurā pat ģimene bija atteikusies. Šiem cilvēkiem neko daudz nevajag. Viņi tikai grib justies vajadzīgi. Mate Terēze, būdama kopā ar viņiem dzīves pēdējās stundas, padarīja gaišas atlikušās dzīves stundas. Viņi varēja cilvēka cienīgi un apupēti aiziet no dzīves. Viņi vairs nebija vientuli, jūsdāmi, kā ir vajadzīgi. Vientulība un sajūta, kā cilvēks ir negribēts, ir vissliktākais nabadzības veids. Tāpēc šodien Jēzus aicina mūs mīlestības kalpošanai. Kad mēs domājam par Svētās Mātes Terēzes dzīvi, saskaņā ar šī pasaules kriterijiem, viņa šai dzīve bija zaudētāja, jo viņa neveidoja karjeru, nenopelnīja miljonus. Viņas bagātība bija nabadzība šajos visnabadzīgākajos, jo, kā viņa teica, ļoti viegli mīlēt cilvēkus, kas ir tālu, bet nevienmēr ir viegli mīlēt tos, kas dzīvo mums blakus. Mani dargie katru dienu ir gan miljonāri, gan nabadzīgi cilvēki, bet kas ar viņiem būs pēc nāves, kur viņi nonaks? Kas būs pirmais, kas pēdējais, kas ir patiešām liels un kas mās. Kas šai dzīvē būs bijis pazemīgs un dzīvojis mīlestībā, arī pēc tam būs pazemīgs un dzīvos mīlestībā. Bet kas ir augstprātīgs, dzīvo alkatībā un naidā, tās būs arī pēc nāves, un kurš viņš nonaks. Bet pēc nāvei, kāds es būšu Dieva acis, es būšu liels vai mazs. Es ticu uz vienu Dievu, visvaru un tēlu, debesu un zemes, visu redzamu un neredzamu lietu radītāju. Es ticu uz vienu kungu, Jēzu Kristu, vienpiedzimušo Dieva dēlu, pirms visiem mūžiem no tēva zemīgā, Dievu no Dieva, gaismu no gaismas, patiesu Dievu no patiesa. Zemina, kurā ir
visu vienu kristību prēku vierošanu, gaidu vierošo augšām ceršanas un dzīvināmājā mūžībā. Pacelsim sirdi pie Kunga un vienosimies kopīgā lūkšā savās un visās pasaules vajadzības. Lūksim par Svēto baznīcu un par baznīcas kalpiem, par mūsu pāvestu Francisku, par mūsu draudzes prāvestu un visiem garīdzniekiem, lai viņi rādot mīlestības un kalpošanas piemēru, bet cilvēkus pa svētumu acīm. Zaudējuši cerību, lai Kungs parāda savu žēlsirdību visiem, kas cer no Kristus ciešanu piķera.
lai
lai tā mums taptu par tava mīļa dēla mūsu kunga Jēzus Kristus miesu un asiņiem. Savu ciešanu priekš vakarā viņš ņēma maizi savās svētajās un cieņāmas rokas un pacēlis acis uz debesīm. Uz tevi, Dievu, savu izvārenu Tēvu, Tev pateikdāmies, svētījā, lauzā, un devā saviem mācīkļiem sacīdams. Ņemiet un ēdiet no tās visi, jo tā ir mana miesa, kas par jums tiks atdota. Nevis mūsu nopelnu, bet tavas žēlsirdības dēļ.
caur Jēzu Kristu, mūsu kungu, caur kuru visas šīs dāvanas tu vienmēr dāvi, dzīvini, dāvi svētas un sniedz mums. Caur Jēzu Kristu ar viņu un viņam, tev dievam izvārnajam tevam, svētā gārā vienībā, ir visgūts un svētā, visgūts mūžu mūžus.
lai vi na mani nebis tiesai un pazodi našanai, bet gan tavai žēlastībai, kas sāka un ziedina manu dvēseli. Dieva Jēzus, kas nes pasaules grēkus, svētīgi tie, kurus Dievs aicinā pie sava darba. Kungs, es esmu cienīgs, kā tu nāk tu pie manis, vērt sakīti vai vārdu, un man atvērst sevi jūs esmu. Cilvēkā dēļas ir atnācis, lai savu dzīvību atdotu dāvanu atpestīšanai.
svētieši pieņemot svēto komuniju bez mūtu gara stipri, un saņemtu tavu svētību gan laicīgai, gan mūžīgai dzīve. Caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Mēs pazemīgi lūdzam, lai Dievs viņam pāvē, un tu debesu karafulu vadoni, ar Dievam tev lūdzu spēku, iedzin Elves Ādamu un visus kaunus garus, kā skrējo pasaules kodāmi, samaitā un pazudīnāt cilvēku dvēseles. Vissvētā jaunamā Marijā, Engļu karaliene, lūdzu. Dievs kungs lai ir ar jums. Kungs ir ar tevi. Lai svētā jūs visvarenais Dievs. Tēvs un Tēvs un svētais jums. Āmen. Dieva dāsīmā lai jūs mātā. Thank you.